situācijā mums ir tāda, ka Martiņš rīt nebūs ar mums. Kāpēc? Mēs pirms maču sākumā, kad pirms izlozes, komandām mums bija tāds plāns, ka Martiņš spēlēs otrajā dienā dubultu spēli un izšķirošo vienu spēli, ja tas būs nepieciešams. Ja? Kā svarīgi, ļoti svarīgas spēles, kur vajag atnest punktu komandai, es cerēju, ka viņš spēlēs, es gribēju, lai viņš spēlē. Mums tas bija arī ar viņu sarunāts. Bet šodien viņš neatnāca uz treniņu no rīta, neatnāca uz atklāšanas ceremoniju. Nebūs arī rīt ar mums komandā. Tas ir viņa lēmums, tas nav, tas ir tikai nu, viņa vai viņa tēva lēmums. Es ar viņu pat neesmu runājis, mēģināju viņu sazvanīt, viņam rakstīju izviņas, viņš man neatbildēja. Bija diezgan īsa saruna ar viņu tēti. Tētis vienreiz atbildēja uz telefonu, uzvanīja Martiņam, bet atbildēja viņa tēti. Bija principā ļoti īsa saruna. Ļoti rūpja saruna no viņas puses, bet tika paziņots, ka komandā viņš nebūs. Manis, ja tas ir armijā, to sauc par dezertieru. Tad vienkārši pašā būtiskajā brīdī vienkārši pazūd. Bez jebkādu paskaidrojumu. Un manā saprašanā Denis viņam ļoti labi visu paskaidroja un nodeva to informāciju, kāpēc ir tāda lēmuma, kāda viņa bija par to, ka Kārlis vēl ir šodien. Es pilnīgi Denis atbalstīju viņu lēmumā un man tas likās ļoti pareizi. Taktikas, no fiziskās sagatavotības viedokļa, no visiem viedokļiem. Un Martiņš vienkārši paņēma un pasūta. Ja tu esi komandā, tad kapteins ir tas, kurš izvēlas, kurš spēlēs. Tur nav pat par to, kur tev nav, pat, tur nav ko komentēt. Kapteins pasaka, tas ir viņa lēmums jau un viss. Un tu vienkārši, nu, tas ir pilnīgi garām. Tas, ir, kā, tas, kā, tas arī ir... Viņam bija atbalsts vairākus gadus ja, no federācijas par to, ka viņš spēlēja Deiviskavas, un tad pēc viņš ir uzmēts lūku par to, ka viņš nav uzlikts tādī mačā, kur viņam likās, ka viņam jāspēlē. Bet tas arī bija apspries, mēs par to ar viņu runājam. Tas nebija tā, ka viņš uzzināja to negaidīt izlozē. Ja? Mēs to aprunājam iepriekš. Tā mums bija sarunāts. Visi kārtībā esmu gatavs spēlēt. Un, ja esam kapteins, es domāju, viltīgi gājiem, tad kā darīsim tā. Bet pēc kāda laika mēs redzam tādu situāciju. Katrs pieņem savus lēmumus un tā, ka viņi dzīvē. Tā kā visi kārtībā mums ir savu uzdevumu, ir kā ir. Es domāju, ka rītā mēs ar Kārlu parādīsim to, ko mēs varam un cīnīsimies. Ir kā ir, mums, es negribu to akcentēt, arī pārliet lielu uzmanību, kā viss kārtībā.